Iepriekšējā meditācijas vakarā mēs runājām par to, ka ticība Bībeles izpratnē nozīmē realitātes pieņemšanu. Un es pilnīgi iedomājos, ka dažam labam no mums bija neparasti tādā veidā to dzirdēt formulētu, un varbūt tas likās mazliet biedējoši, vai mēs nekļūstam tādā veidā par tādiem fatālistiem, kuri šajā dzīvē vairs neredzam nekādas perspektīvas un tikai pieņemam visu, kas ir. Bet, ja kādam no mums ir tāda sajūta, tad ir vērts pajautāt sev, kāpēc, un atbilde būs ļoti skaidra. Tur jau ir tā lieta, ka mēs dziļamos bieži vien neticam. Mēs neticam tam, ka šī realitāte, kurā mēs dzīvojam, satur sevī Dieva klātbūtni un žēlastību. Mēs to neredzam, un līdz ar to mums sacīt, ka mums ir jāpieņem šī dzīve un jāpieņem šī realitāte. Kaut kādā veidā var izklausīties, ka mēs, paliekam vieni ar saviem bieži vien sarežģītajiem un tumsas pilnajiem jautājumiem. Bet šodien tāpēc mēs apstāsimies pie jau trešās zīmes Jāņa evaņģēlijā, kur es ceru, ka dažiem no jums varbūt arī teksti ir priekšā, bet vismaz vien liela daļa jūs padomājāt par šo notikumu vai ne, kā mēs runājām starplaikā. Un tas ir stāsts par slimā vīra dziedināšanu pie Bedzatas dīķa. Un es gribētu sacīt, ka ja iepriekšējā zīme runāja par to, cik svarīgi ir ticēt un pieņemt realitāti, un kā tas, jā, daudzajādā ziņā mūs pārsteidz, ka šī realitāte ir žēlstības caurstrāvot, tad šajā zīmē mēs ļoti spilgti redzēsim atklātu to, kā tas, ka es pieņemu realitāti, nenozīmē pasīvu nekā nedarīšanu, bet gluži otrādi atbrīvo mani vienai patiesai, intensīvai un bagātai dzīvei. Bet pirms es vēl ķeros pie tā, tikai sacīšu, ka šeit ir tāds zināms ritms ievērojams, ja jūs sakojāt līdz šim trim zīmēm. Pirmā zīme runāja par to, kā mums visa trūkst pašlaik. Atceraties kāzas kānā, sāks ar šo lielo pieteikumu, viņiem nav vīna. Un liekas ar to tagad viss ir apstājies, jo šobrīd manā dzīvē notiek lietas, kuras ir nelāgas, kur man pietrūkst, un ja man šobrīd kaut kā trūkst, tad kā tad es varu justies laimīgs un kā es varu dzīvot? Otrā zīme, par ko runājām pagājušreiz, runā par to, kas ar mums varētu notikt nākotnē. Atceraties, tur tēvs bija satraukts, ka viņa dēls varētu aiziet, un viņš saka, Jēzum nāc, pirms mans dēls mirst. Tad savukārt šodien šī trešā zīme runā par mūsu pagātni. Jā, par kādu cilvēku, par kuru mēs lasām, ka viņš 38 gadus ir pacietīgi gaidījis uz kādu dziedināšanu, un sastopoties ar Kristu, viņš patiešām saņem dziedināšanu. Bet kā es to jums solīju pirmajā lekcijā šajā ciklā, tas brīnums, ko viņš izdara šo cilvēku, ir stipri savādāks nekā pirmajā brīdī mums daudziem tas liekas. Jo es pagājušajā reizē to pieminēju, ka dziedināšana un dziedināšanas brīnumi evaņģēlija lapas pusēs galveno kādu saistās nevis ar kādām fiziskām ārstēšanām tik ļoti, kā drīzāk ar cilvēka dzīves atjaunošanu, cilvēka dzīves glābšanu. Kāzas kānā bija pirmais apliecinājums, ka šī dzīves un dzīves prieka atjaunošana ir saistīta ne tik daudz ar kādām ārējām norisēm, bet tieši ar mūsu attieksmes maiņu, mūsu domāšanu, mūsu uztveres transformāciju. Atceraties, vai ne, mums nav vīna, viss apstājas. Un Jēzus ir tas, kurš mums uzdod jautājumu, vai tiešām viss apstājas. Vai tiešām ir tā, ka mūsu dzīvē viss ir atkarīgs no āriem nosacījumiem? Un izrādās, to mums rāda visas šīs Jāņa evaņģēlija zīmes, un jūs jau sākat just, kas ir tas kopējais virziens, kas ir tā kopējā atslēga, ar ko mēs šos tekstus mēģinam atvērt.
Viņi rāda mums vienu lietu, ka, lai notiktu šī dziedinošā lielā pārmaiņa pie mums, tas vislielākais brīnums saistās nevis ar to, ka kāds atnāk un pārvērš realitāti līdz nepazīšanai, bet tas saistās ar to, ka kaut kas tiek izdarīts ar mums. Kā rezultātā mēs esam spējīgi redzēt Dievu valstību šeit un tagad mūsu vidū, tur, kur varbūt iepriekš mēs viņu neredzējām. Vai tas ir tagadnē, vai tas ir nākotnē, vai tas ir pagātnē. Un lūk, kā jau solīju, šodien mēs mēģināsim saprast, kā tas ir iespējams, ka pagājušajā reizē es jums teicu, ticēt nozīmē pieņemt realitāti. Kā tas ir iespējams, ka ticība ir tā, kas panāk milzīgas pārmaiņas manā dzīvē. Realitātes pieņemšana nozīmē to, ka mēs varam savu dzīvi piedzīvot pavisam citādi. Un tāpēc šī ir ļoti svarīga zīme, ļoti interesants Jāņa evaņģēlija teksts. Un atkal mēs varam to izlasīt divos ļoti dažādos veidos. Ārēji mēs varam tātad izlasīt šo tekstu, ka apmēram tā, kā ļoti skaidru reportāžu, mūsu priekšā ir viens fiziski smagi slims cilvēks, nu droši vien ar kādiem kustību traucējumiem vai paralizēts, kurš ir ilgus gadus, un mēs mēģināsim tā, mēģiniet iejusties, es ceru, ka pa šo nedēļu jūs varējāt iejusties viņa ādā, kurš ilgus gadus ir pacietīgi gaidījis uz Dieva palīdzību, uz brīnumu, kas beidzot viņam ļaus dzīvot. Tas tēls, ko Jāņa evaņģēlijs lieto, ir nu, vienkārši nu, grūti atrast vēl labāku, vai ne? Tas pat ir iegājies mūsu ikdienas valodā, ka viņš tur sēž tajā dīķa malā un gaida uz ūdens kustēšanos. Jo mēs lasam, ka tur ir šis stāsts, ka ik pa brīdim tur eņģeles ielaižas tajā ūdenī un sakustina viņu. Un tad visi tie slimie, kas tur apkārt gaida, viņi mēģina ielikt, kurš pirmais ielec šajā dīķī, tas tiek dziedināts no jebkuras kaitas, kas viņam ir. Un šis cilvēks ir daudzus gadus gaidījis. Mēs varam iedomāties, tas ir saistīts ne jau tikai ar gaidīšanu. Droši vien ar daudzām lūkšanām, ar izmisīgiem mēģinājumiem saprast, kāpēc ar mani notiek, tas, kas ar mani notiek. Un tiešām, ik pa brīdim brīnumainā veidā ūdens sakustās, un tā ir mana iespēja. Un tā iet garām. Un tad es gaidu nākamo iespēju, ka tas ūdens kustēsies, un viņš nekustās. Viņš sakustās. Es zinu, tā ir man iespēja, bet tā man iet secen. Un tā ir tāda neliela atkāpe, bet es gribētu, ka mēs tā mazliet apstājamies pie tā, cik šī māņticīgā brīnumu gaidīšana, kas daudziem cilvēkiem asociējās ar ticību. Ticēt nozīmē darīt to, ko darīja šis cilvēks. 38 gadus manā dzīvē nekas nemainās, bet es ticu. Es gaidu uz brīnumiem, uz ūdens kustēšanos. Es gribētu, lai jūs redzat, cik šī māņticīgā brīnuma gaidīšana ir velnišķīga šajā konkrētajā izpildījumā. Jo tas ticējums ir tāds, ka tas, kurš visvairāk gaidīs, kurš pirmais pamanīs, ka tas ūdens kustās un pirmais ieliks tajā dīķī, tas būs vesels no jebkuras slimības, kas viņam ir. Vai atļaujiet man būt mazliet skeptiskam un tā ļoti racionāli jums pajautāt, kā jūs domājat, kurš tad pirmais var tai dīķi ielikt? Nu, tas, kurš ir visveselākais, vai ne? Nu, to mēs arī tīri racionāli saprotam, un tam, protams, ir vislielākās iespējas kļūt veselam pavisam. Un tas, kurš ir patiešām slims, visticamāk līdz tam ūdenim vispār nenonāk, un kur nu vēl pirmais? Un, ziniet, tas man atgādina tos rūpīgi iestudētos dziedināšanu dievkalpojumus dažu sludinātāju izpildījumā. Es negribu sacīt, ka tas tā notiek visur un vienmēr, bet mēs zinām, ka ir dokumentēti šie gadījumi un liecības, ka tiešām tie slimākie un neveselākie cilvēki nemaz līdz tai skatuvei, kur tas brīnišķais dziedinātājs darbojas, nemaz netiek. Tur priekšā stāv kāds būdīgs vīrs un saka paga, paga.
Un apsardze ļoti kontrolē, ko tur var laist uz tās skatuves. Un ko tur nevar laist. Un kāpēc es saku, ka tas ir velnišķīgi? Tāpēc, ka tas tā tiešām ir, jo šiem slimajiem tiek dota šī cerība. Bet tai pašā laikā, ja šī cerība nepiepildās, tad viņš pats pie tā ir vainīgs. Jo viņš nav pietiekami ticējis. Nu, ko es tu, kurš tad ir vainīgs pie tā, ka tu neesi dziedināts? Vajadzēja ticēt vairāk. Tas, kurš tic, tas tiek dziedināts. Tu nebija pietiekami ticīgs. Tu nepietiekami ātri kustināji savu slimās kājas. Nu, kurš ir vainīgs? Varbūt tu nemaz negribi, ka tevi dziedina. Nu, lūk, droši vien pie Bēdzacas dīķa tā arī bija. Tāds interesants, savdabīgs skaistuma konkurss, kurš pirmais tiks uz priekšu. Un mēs esam, starp citu, vēl varam iedomāties, ja jūs tā mazliet padomājat, kā tas tā notiek. Ka tu droši vien iemetās daudz reizē, vai ne? Nu, zin kā, notiek kaut kas tur, žuks, viss iekšā. Kāds paliek vesels, ja? Alikam, tas bija pirmais, ja? Tā ir ļoti izplatīta lieta, draugi. Mēs jums visu iedosim, ja jūs pietiekami ticēsiet. Jums nav, tas nav tāpēc, ka mēs jums negribam iedot, bet tāpēc, ka jūs nepietiekami ticat. Ticiet vairāk. Nu, labi. Bet mēs varam turpināt šādā veidā šo stāstu lasīt. Tātad šis slimais cilvēks ir gaidījis uz ūdens kustēšanos, viņš ir ticējis brīnumam 38 gadus, viņš ir nemitīgi mēģinājis to sasniegt, nekad nav ticis uz skatuves, tas nekas, viņš nāk vēl ar vien. Un beidzot ir viņa zvaigžņu stunda. Jo nāk Jēzus, pienāk tieši pie viņa klāt un saka, ko tu te guli? Ko tu gribi, lai es tev daru? Un viņš tiek dziedināts. Un aiziet mājās, un viņš ir priecīgs, un ir bijis vērts gaidīt šos 38 gadus, un beidzot viņš ir vesels. Mums ir svarīgi saprast, ko tas nozīmē. Tas nozīmē, ka starp visiem, tiem, kas tur sēž pie tā dīķa, ir parādījies vienkārši vēl viens, luteklītis, laimes luteklītis, viens izredzētais. Jo jūs saprotat, nu kāpēc tad Jēzus piegāja tieši pie viņa? Un pie citiem nē. Varbūt tāpēc, ka viņš bija ilgāk gaidījis par visiem? Varbūt tāpēc, ka viņš bija labāk gaidījis? Vai, nu, dziļāk gaidījis? Un es domāju, ka jūs jūtat, cik slidens ir šāds skaidrojums, ja mēs sākam tajā tā īsti iedziļināties un sajust. Jo faktiski tas stāsts tādā gadījumā ir par to, draugi, ka ir vērts 38 gadus sēdēt pie dīķa, jo kazi var notikt brīnums. Un šis stāsts to apliecina. Mēdz tā gadīties, ka viss atrisinās pats no sevis. Vienam no daudziem paveicās. Un tāpēc, ka viņam paveicās, būt pilnīgi veselam, viņš varēja priecīgs aiziet mājās un atgriezties beidzot normālā dzīve. Un redziet, šis ir secinājums, kuru mēs mēģinājām mazlietiņ noraidīt. Tad, kad mēs runājām par kāzām Kānā, kad mēs runājām arī par galvenieku dēlu. Jo secinājums ir tātad, ir vērts gaidīt. Ir vērts sēdēt pie ūdens un gaidīt tā sakustēšanos vai, piemēram, gaidīt uz brīnumu Jēzus izpildījumā, jo kaut arī ne pie visiem, bet tikai pie dažiem atsevišķiem izredzētajiem šie brīnumi notiek, negaidīta pilnīga veselība man tiek uzdāvināta un tad sākas dzīve. Atceraties? Mēs par to runājām, kad pieskārāmies zīmei kāzām Kānā. Mēs varētu saprast, ka šis stāsts vēstī par to, ka ir vajadzīgs vīns, lai kāzas izdotos. Un ja tu būsi Jēzum pa īstam mīļš, un tev kādreiz kāzās nebūs vīna, tad ko viņš darīs? Viņš atnāks un pārvietīs ūdeni kaut vai par vīnu. Viņš tev nekad nepametīs. Gaidi. Bet ja tas ir tā, draugi, tad tas nozīmē, ka šajā pasaulē ir tikai daži dieva luteklīši, kas piedzīvo šādas lietas. Jo, diemžēl, lielākā daļa no tiem, kas paliek ārpus skatuvēm un ārpus kadriem,
aiziet tādi paši, kā viņi atnāca. Bet kā mēs arī runājām, šī zīme Kānā var tikt izlasīta pilnīgi pretēji. Kā apliecinājums tam, ka ticība un mīlestība ir tā, kas dara brīnumus un pārvērš cilvēku dzīves. Jēzus saka, mums nav vīna, nekas. Mēs varam svinēt šīs kāzas nesliktāk, kā tad, ja viņš mums būtu. Un viņš izglābja šīs kāzas. Un tad mēs saprotam, ka viņš izdara tādu brīnumu, kurš attiec nevis uz dažiem, bet tiešām uz jebkuru, kas vien vēlās šādu brīnumu savā dzīvē piedzīvot. Un arī otrajā Jāņa evaņģēlijas zīmē pieminētais galminieks, viņš arī taču ļoti līdzīgi mācījās savu mīlestību pret savu dēlu savienot ar savu ticību. Viņš viņu mīl, un vienlaiks viņš tic, ka realitāte ir realitāte, ka tajā ir jādzīvo pilnā mērā klātesot. Viņš iemācās nebēgt no savām mājām, neuzskatīt, ka Jēzus viņu aizvedīs kaut kur prom no realitātes. Viņš tiek atgriezts atpakaļ tur, kur viņš ir, lai pilnā mērā savu dzīvi dzīvot, un notiek brīnums. Un redziet, draugi, jums nav nekādu problēmu. Vēlreiz, es to visu laiku esmu pasvītrojis šajās lekcijās. Nav nekāda problēma izlasīt šo tekstu tieši šādi. Visi slimnieki, viņi centās tikt izdziedināti. Vienu no viņiem Jēzus personiski izdziedināja. Pārējie palika. Nu tā gadās. Bet tie, kas ir tie labie, tie iztur. Un visi kārtībā. Klausieties, draugi, nopietni. Lasam tā. Būvējam uz to veselu pārliecību sistēmu. Bet varbūt mēs varam ieskatīties tajā, ko šis teksts saka. Jo šeit situācija ir daudz līdzīgāka tām iepriekšējām, nekā mēs domājam. Šie slimnieki tātad ir gulējuši pie šī dīķa gadiem ilgi. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka viņu dzīvē ir atgadījies kaut kas slikts. Viņiem nav paveicies. Viens ir akls, viens ir tizls, cits ir izkaltis. Ļoti zīmīgi vārdi šeit tiek lietoti. Droši vien kāds ir tāds piedzimis, kāds cits ir par tādu kļuvis savas slimības vai kāda nelaimes dēļ. Un rezultātā dzīve vienkārši ir apstājusies. Paklausieties, cik spilgts šis tēls. Dzīve ir apstājusies. Viņi pie šī dīķa, un interesants vārds, stāvošs dīķis, ja? Viņi pie šī dīķa nīkst, gaida. Prom no acīm, prom no cilvēkiem, prom no dzīves. Un viņiem tiek stāstīts, ka tikai tād, kad ūdens sakustēsies, kad brīnums ar viņiem būs noticis, tad jau būs iespējams šos pagātnes zaudējumus sākt atrisināt un sākt dzīvot. Viņiem nav vīna, viņiem nav veselības, viņiem nav iespējas pilnvērtīgi dzīvot. Viņu dzīve gaida. Kāpēc? Tas ir tieši tāpēc, draugi, ka mūsu dabiskais cilvēks skatījums Dievu valstību slimībā, grūtībās, pagātnes, sarežģītajās pieredzēs neredz. Vai tad nav tā? Paklausieties. Vai tad tā jūs nedomājat? Jums vismaz to māca visriņķi apkārt. Ka pasaulē domāt stiprajiem un veselajiem. Ka pasaulē viss notiek taisnī. Ka īstenībā, ja tu esi labs cilvēks, tad tev nenotiek sliktas lietas, jo Dievs tevi sargā. Un ja tā tev notiek sliktas lietas, nu piedod, draugs, bet skaties sevī, kas tur īstenībā tev ir bijis par vainu. Un ja kāds ir slims, nu, lai viņš tiek galā šo lietu, lai viņš lūdz, lai viņš meklē. Un ja jums tā neliekas, draugi, ja jums liekas, ka slims cilvēks arī cilvēks, piedodiet, ka es tā pasmējos, es ceru, ka jums tā liekas. Ja jums tā liekas, tad tas ir tieši tāpēc, ka mēs kaut ko esam iemācījušies no Kristus. Šī zīme uz mums ir iedarbojusies, mēs to esam iepazinuši. Jo ko tad Jēzus izdara vēlreiz? Viņš ierauga šo cilvēku, kas tur guļ, kā mēs lasam pie šī dīķa. Viņš nīkst tur dīķa malā 38 gadus no savas dzīves. Viņš ir gaidījis
kad viņš beidzot varēs sākt dzīvot. 38 gadus no savas dzīves viņš gaida, kad viņš varēs sākt dzīvot. Un tas ir traģisma pilns tēls. Dzīve paiet apraudot tās trūkumu. Kāpēc? Nu, tieši tāpēc, ka man ir šī pārliecība, ka ar mani ir noticis kaut kas tāds, ka dotajos apstākļos, tajā stāvoklī, kurā es esmu, ar tām sekām, ko es savā dzīvē nesu, ar to taču dzīvot nevar. Nu, tā kā pat kā kānā, vai ne? Nav vīna, nu, tad skaidrs, ka kāzas nevar izdoties. Nu, ejam mājās, vienkārši, nu, nav vīna, nu, tagad ir kaut kas ir jādara. Nu, nevaram darīt, nu, ejam mājās. Šeit nevar aiziet mājās. Tā viss dzīve ir izpostīta pirms 38 gadiem. Un tas, ko viņš var izdarīt, ir, un tagad tas ir ļoti uzmanīgi, viņš var pieņemt realitāti. Un šoreiz es ielikšu to pēdiņās. Pieņemt realitāti, es esmu slims, es neko nevaru, mana pagātnes trauma, ja viņa netiks paņemta prom, tad es neko nevaru. Es varu gaidīt uz ūdens kustēšanu. Bet esiet uzmanīgi, jo šī realitātes pieņemšana pēdiņās nav nekāda realitātes pieņemšana, bet tā ir kā reize dumpošanās pret realitāti, cerot ar brīnumainiem līdzekļiem to mainīt. Lai tad, kad tā būtu izmainīta, mēs varētu tajā piedalīties. Un esiet vērīgi, tāpat kā Jēzus bija vērīgs. Evaņģēlija daudzās vietās saka, ka viņš ir bijis apveltīts ar spēju, ka viņš varēs paskatīties uz cilvēku un tūdaļ redzēt, kas tur viņā notiek un kāds ir viņa iekšējais stāvoklis. Šis cilvēks saka vienu interesantu frāzi. Viņš saka, es nevaru tikt dziedināts. Kungs, man nav cilvēka, kas mani ienest ūdeni, kad tas tiek sakustināts. Bet kamēr es pats nokļūstu, cits iekāpj pirmais. Cits ir jau priekšā. Un es gribu cerēt, ka jūs arī paši domājot par šo tekstu ieraudzījāt, ka patiesībā šeit cieši savijušās kopā ir divas sērgas. Tā viena sērga ir tas klibums vai kāda cita fiziska vaina, kas viņu moca. Bet tā otra sērga ir kā reiz šī neīstā, šī falšā samierināšanās ar realitāti, kas patiesībā nav samierināšanās ar realitāti, bet cerība uz to, ka kāds to vienkārši izmainīs un kamēr kāds to neizmaina, tamēr lieciet mani mierā, es te sēžu un gaidu. Es esmu upuris. Man nav neviena, kas mani uzceltu plecos un ienest ūdenī. Un kamēr es pats aizēju, es nevaru būt pirmais. Es varu tikai nīkt pie dīķa un gaidīt. Es pieņemu realitāti. Un ziniet, kas ir mana realitāte? Upuru loma. Es esmu slims. Es neko nevaru izdarīt. Kamēr tas viss neatrisinās. Bet Jēzus visticamāk pievērs uzmanību, ka kā reiz šis cilvēks, kā viņš pats to saka, man nav neviena, kas man aiznes līdz tam dīķim, mani, bet kamēr es pats aizēju, tamēr cits ir priekšā. Tas nozīmē, mīļie draugi, ka viņš var aiziet līdz tam ūdenim. Nu tā bišķi ne tā tik ātri. Bet arī ne tik lēni, lai viņam nebūtu nekādas cerības tur nonākt. Viņš tikai sūdzās, ka nu gluži pirmais viņš nevar paspēt. Es tur visiem reizē ielecu, bet nu ziniet, nu kaut kā vienmēr kāds cits top dziedināts, vai ne? Nu, zin kā, es turpinu būt tāds, kāds es esmu. Realitāte, draugi, ir citāda, nekā šis cilvēks ir pieņēmis realitāte. Un tad Jēzus pienāk pie viņa un saka, vai tu gribi būt vesels?
Un šis cilvēks neatbild, viņš saka, kungs, man nav neviens, kas man aiznes dīķi, un es tur pats nevaru aiziet. Un tā. Bet Jēzus jau jautāja kaut ko citu. Vai tu gribi būt vesels? Un tad, kad viņš tur izstāstīs, cik viņam ir grūti, un viņam bija grūti draugi. Bet tagad viņš to ir pastāstījis, ka es neko citu jau nevaru. Tad mēs varam tā spilgt iedomāties, kā Jēzus viņam ieskatās acīs, ja tā drīkst sacīt. Un saka šos droši vien svarīgākos un noteikti satricinošākos un dīvainākos vārdus, ko viņš ir dzirdējis. Jēzus viņam saka, celies, ņem to savu matraci, sarulē un ej mājās. Esi vesels. Sāc iet. Ej. Jūs saprotat, mums nav tiešā reportāža, ko Jēzus tieši viņam sacīja. Bet tā ziņa ir tā, mīļais draugs, tu sēdi un mēģini pirmais dīķi ielikt. Bet tu vienkārši saritini un ej. Kā? Es redzu, šoks nenormāls. Bet man taču sāp kāja. Nu, piedodiet, es tagad atvainojos. Es negribu kariķēt to lietu, nu, bet idejiski. Man taču vēl ar vienu es esmu izkaltis, un es vēl ar vienu esmu ne tāds, kā vajag, un es taču izkaltušāks esmu pa citiem, un citi ir veselāki. Un, bet tad es varu tā piecelties un iet un dzīvot. Bet tāpēc, ja es sacīju, vai tu gribi būt vesels? Un redziet, cik interesants ir šis cilvēks stāsts. Viņš ir šausmīgi ticīgs. Viņš tic brīnumiem. Viņš tic eņģeļiem. Viņš tic ūdens kustēšanai. Viss kaut kam viņš tic, viņš tikai netic vienai lietai. Viņš netic tam, ka viņam ir jādzīvo viņa paša dzīve. Kā lai es noticu šiem vārdiem, celies un neuz mājām, celies un dzīvo, celies un sāc staigāt uz savām kājām. Un jūs varat nojaust, par kādu ticību šeit ir runa. Un varbūt es mēģinu kaut kā, es nezinu, vai man tas izdodas jums iedot, to, ko es mēģināju pagājušajā reizē sacīt, kādā izpratnē realitātes pieņemšana ir nevis tas, ka es sēžu pie dīķa, jo realitāte ir tāda, kāda viņa ir, bet realitātes pieņemšana nozīmē, ir tas, kas ir, un no šī punkta es eju. Kā es to varu, un cik daudz es to varu, es eju. Jūs teiksiet, mācītā, bet taču gribās, lai viss ir kārtībā. Man nav žēl, lūdzu. Ar vienu nosacījumu, ja jūs tur 38 gadus jau sēžat un gaidat, ka viss būs kārtībā, man ir sliktas ziņas, visticamāk, jūs esat kaut kur iestrēguši, bet mums tas tā. Kamēr šis cilvēks mēģina mainīt realitāti, šajā gadījumā savu veselību stāvokli, ataudzēt savu pazaudēto kāju, nekas nemainās. Iedomājies, tas ir paradoks. Es gribu mainīt, tāpēc es te sēžu, jo lai es gribu izmainīt. Bet tieši tāpēc nekas nemainās. Un tad, kad viņš ir pieņēmis, ka viņš to nevar izmainīt, viņš pieceļās. Un iet. Paradox. Dzīve paiet gatavojoties dzīvot. Un dzīve mainās tad, kad tu viņu pieņem tādu, kādu viņu ir. Kāzinieki vēlējās izmainīt savu tagadni. Kaut kas jādara, nav vīna. Galminieks mēģināja izmainīt savu nākotni. Kungs, ko lai es daru, lai nākotnē nekas slikts nenotiek, jo es šobrīd nespēju dzīvot kopā ar savu dēlu, jo man ir baili, ka es viņu varu pazaudēt. Un Jēzus saka, ko tu gribi? Tu gribi ar savu dēlu būt kopā. Viņš ir dzīvs. Ej! Kā tad tā? Un šeit mēs gribam izmainīt savu pagātni. Tad, kad mana pagātne būs savādāka, tad es varēšu dzīvot. Diemžēl neviens, nu labi, es pārspīlēju, ļoti daudzi, nevēlas dzīvot tur, kur mēs katrs esam.
Mums vienmēr ir pilna galva ar lietām, kuras varētu būt savādāk tagad, rīt, un kuras varēja būt savādāk vakar. Bet, ja es saku, celies, ņem savu gultu un staigā. Un tagad es gribētu vēl vienu uzmanību. Šie 38 gadi, draugi, pie dīķa, bezjēdzīgā gaidīšanā uz brīnumiem, briesmīgi ticot kaut kam. Šie gadi nav bijuši veltīgi. Jo tā ir, ka cilvēkam, kurš varbūt nu pat ir saskāries ar nelaimi, pirmkārt, viņam ir jādara viss iespējamais, lai to novērstu, un viņam ir jāizmēģina viss, lai viņš varētu sev un citiem palīdzēt, un tas ir, ko Kristus pats mums ir mācījis, mēs par to vēl runāsim. Bet evaņģēlijs īpaši uzsver, ka Jēzus šos vārdus saka šim cilvēkam zinādams, ka tas jau ilgu laiku ir nevesels. Un tas ir ļoti svarīgi. Jo, ja mēs varam novērst nelaimes un dziedināt ievainojumus, mums tas ir jādara, draugi. Par to es nestrīdos. Bet dažkārt mēs mēģinam izdarīt neiespējamo. Mēs mēģinam izmainīt pašu pagātni. Un tad mēs iestrēkstam. Tad mēs tiekam paralizēti, bet nu jau vienā jaunā līmenī. Mūs paralizē ne tik daudz šī nelaime, bet mūsu pieķeršanās tai, mūsu nespēja atraisīties no savas pagātnes, no savām cerībām. Un daudzreiz ir tiešām, diemžēl, jāpaiet ilgam laikam, un cilvēkam ir varbūt jāizsmeļ kaut kāda sava vēlme pēc ātra un brīnumaina risinājuma, lai viņš varētu sadzirdēt to, ko Jēzus saka. Un vēlreiz es saku, cik ļoti daudzas lietas cilvēki ir gatavi darīt, lai tikai nevajadzētu rēķināties ar to, kas ir, un nevajadzētu uzņemties atbildību par to, kas manā dzīvē ir noticis. Un dažreiz ir jāizsmeļ visas citas iespējas, lai tu beidzot nonākt atpakaļ pie šī izejas punkta. Es nevaru to, ko es nevaru, bet es varu to, ko es varu. Un tāpēc interesanti atbilstošais es esmu vārds no Jāņa evaņģēlija ir, ka Jēzus saka, es esmu durvis. Vai varētu tulkot vēl precīzāk vārti. Un šeit tā saspēle ir tā, ka šis slimais guļ pie bēdzatas dīķa. Vai šis vārds bēdzata nozīmē avju vārti. Šis slimais grib tikt laukā no savas paralīzes. Viņš gribētu iziet atpakaļ dzīvē. Viņš gribētu izrauties no savas pagātnes un slimības gūsta. Un tad ir jautājums, kas ir tie vārti, kas mani ved brīvībā? Vai šie māņticīgie stāsti par ūdens kustēšanos? Ja eņģelis sakustinās ūdeni īstajā brīdī, tad es varēšu dzīvot, jo mana pagātne tiks vienkārši brīnumaini pārmainīt? Kā kāzās kānā, ja uzradīsies vīns, tad mēs varēsim svinēt? Nē, pie šiem vārtiem realitātes un konkrēti šajā gadījumā pagātnes mainīšanas vārtiem, pie šiem vārtiem vīrs ir gulējis 38 gadus un tie nekad nav atvērušies. Bet tad, kad viņš sastop kādu cilvēku, kas ar viņu no sirds un patiesi aprunājis, kādu, kam viņš ir svarīgs, kādu, kas vēlas viņam patiešām palīdzēt un redz viņā to, kas viņš ir, nevis iedod vien neīstas cerības knupīt, lūk tev, darbojies ar to. Tad, kad Jēzus viņam saka šos biedējošos vārdus, draugs, ir tas, kas ir. Celies un staigā. Jēzus kļūst par vārtiem. Viņš ir durvis. Viņš ir tas, kas mūs izveda dzīvēt. Tikai vēlreiz šie vārti ir ļoti neparasti. Nevis noliekt realitāti, aizbēgt no realitātes. Ir cilvēki, kas gaida pie realitātes noliekušanas vārtiem. Ideja tā, dzīve slikta. Es esmu to pieņēmis. Visi slikti. Bet es esmu dzirdējis, ka ir cita realitāte. Un man saka, ka šeit esot vārti. Varētu iziet cauri. Ja ļoti tic. Un es gaidu, ko tik es visu nedaru. Un man jau sāk brīžēm likties, ka es esmu izgājis cauri. Bet ir citi vārti. Ir citi vārti. Nevis realitātes noliekšanas vārti.
bet tie vārti, kas tev saka, pieņem to. Un tad Dieva žēlastībā tu varēsi paņemt no tās un piepildīt to ar to labāko, kas tev ir. Jo es te cīnos par to, ka Jēzus doda cerību nevis dažiem laimes luteklīšiem, kuriem izdodas tas, kas miljoniem citu cilvēku neizdodas. Mēs esam slimi ar savām kaitēm, bet mums neizdodas no viņām atbrīvoties. Jēzus mums ir pagājis garām. Jēzus nav vēl viens ūdens kustinātājs, jūs saprotat? Viens tur kustina ūdenu, hops, daži paliek veseli. Un tad atnāk Jēzus un saka, jūs tur viss tur tā. Eku, man ir cits variants. Nē. Jēzus ir domāts visiem. Jēzus jautā, cik ilgi tu te sēdi un gaidi. Kāpēc tu gaidi? Ko tu gaidi? Dod man roku. Celies augšā. Dzīvo. Kungs, bet es neesmu vesels. Un Jēzus saka, celies. Un dodies dzīvē tāds, kāds tu esi. Un tava slimība nespēs tevi aizkavēt. Būt veseli. Un jūs saprotat, slimais arī, kas tās pa muļķībām ir? Kas tās pa muļķībām? Es nevaru, man sāp kāja, es nekur neiešu, ko tu te runā? Es turpināšu gaidīt. Es esmu dzirdējis, ka kādreiz tas palīdz. Kad beidzot mana dzīve būs tāda, lai es varētu to dzīvot, lai man gribētos to dzīvot. Es gaidīšu, kamēr mana pagātne būs citāda. Es gaidīšu, kamēr kāds mani aiznesīs, kaut ko izdarīs ar mani. Slimnieks varēja tā sacīt, bet viņš ticēja Jēzus vārdam. Viņš cēlās un sāka iet. Un es tikai aicinu atkal tā mazliet provokatīvi, jūs tā mēģināt iedomāties, draugi. Mūsu priekšstats par dziedināšanu ir ļoti īpatnēji. Mums tā liekas, nu kāda ir tā dziedināšana, vai ne? Nu, viņš tur bija paralizēts un pēkšņi viņš pieceļās un tādā vieglā riksī viņš brīvā veidā kaut kur dodas, vai ne? Bet, nu, kā es jums teiktu, ja viens cilvēks ir gulējis pavisam paralizēts, un viņš pieceļās, un kaut kā stīvām kājām viņš iet, tā ir dziedināšana? Kur ir tā robeža? Kam ir jānotiek, lai mēs teiktu, viņš ir izārstēts? Viņš cēlās un sāk iet. Un es teiktu, ka varbūt viņš turpināja klibot. Varbūt, ka pārsteigti pārējie skatījās uz viņu un teica, ko tu, brāli, dari tagad? Ko tu esi tagad sadomājis? Ko tu negulēsi te ar mums visiem vairāk? Tu taču neesi vesels vēl ar vienu. Bet tu, kas tev ir tagad? Bet jūs saprotat, tie 38 gadi kādreiz palīdz, ja? Tev ir vienkārši tā, ka tu esi gatavs dzirdēt kādu, kas saka, nu, vai tev bišķiņ nav apnicis? Tu sāc domāt, jā. Un tad sākās terapija, un tad sākās dzīve, un vispār. Tu beidzot uzņemies atbildību par lietām. Kas var būt starp citu, draugi? Ir tev ļoti sāpīgas. Par to jau nav runa. Slimais saka, es negaidīšu, es esmu vesels. Dievs man ir dziedinājis, es esmu cilvēks. Un es iešu mājās. Un Jēzus ir izdarījis kārtējo brīnumu. Viņš ir dziedinājis cilvēka dzīvi. Un padarīs to iespējam. Un atkal šie ritmi, vai ne? Tik bieži tagad ne mūs apbēdina, bet mīlestība un ticība, kā kāzās Kānā, to dara iespējam un priecīgu. Nākotne mūs bieži biedē, bet mīlestība un ticība, kā galvenieka gadījumā, padara iespējam dzīvot arī par spīti bailēm un drūmām prognozēm un priekšnojautām. Mūsu pagātne, jā, tik tipiski mēdz mūs paralizēt, kā pie bēdzats dīķa, un liekas, mēs nekur vairs nevaram tikt, jo ar mums notika tas. Bet ticība un mīlestības pieredze dara iespējami no tā visu atraisīties. Un vismaz sākt spert pirmos soļus brīvībā. Un šādā nozīmē Jāņa evaņģēlijas interpretē Jēzu kā durvis, kas ved uz dzīvību vai uz dzīvi, kas uzdrošināsies šīs durvis atvērt un caur tām iziet un neiet, tas atradīs sev zaļēnas ganības. Un es vēlreiz jums teikšu, draugi, dzīve turpina būt grūta, bet tā ir pavisam citāda. Un es vēlreiz jautāšu, vai jūs to jūtat, vai jūs nojaušat, ka šāda realitātes pieņemšana nav turpināšana gulēt paralizētam,
bet gluži otrādi tā ir dzīvības un kustības pilnas dzīves sākums. Jā, tieši pieņemot sevi tādu, kāds es esmu, ar visām savām pagātnes traumām, pārstājot neauglīgi tur kavēties un mēģināt izmainīt to, ko es nevaru izmainīt, un turpināt kavēties upuru lomā, mēs kļūstam dzīvi un brīvi cilvēki. Un man liekas, meditācija kā tev reizi precīzi mums to māca. Jo meditācijas brīdī mēs varam ļoti labi sajust visu šos trīs laikus, kā mūsu pagātne traucē mūsu izjūtas, kā nākotne biedē, kā mēs sevi norakstam, pirms vēl kaut kas slikts ir noticis, un kā tās lietas, kuras kādreiz ir bijušas, šķiet atņem visam jēgu. Bet Jēzus mums iemāca vienu lietu, mums ir šis mirklis. Viņš neliek gaidīt, viņš nesola, bet viņš dara. Viņš saka tagad. Uzdrošinies tagad dzīvot. Un nav spēcīgāka un aktīvāka cilvēka par tādu, kas ir pieņēmis esošo. Un tajā saskata Dieva valstības klātbūtni. Kāpēc šis cilvēks var piecelties un staigāt? Tāpēc, ka kāds viņu pieņem tādu, kāds viņš ir. Un šis ir svarīgs kristīgās ticības aspekts, ka veselība nav tikai pašu slimnieku lieta. Tā nav tikai viņu vaina vai viņu problēma. Mums nebūtu jānoliek slimnieki meža vidū, tur pie dīķīša vai ne, kur viņi var tā atdusēties prom no mūsu acīm un tā gaidīt kaut ko. Bet ja vien tas ir iespējams, cik vien tas ir mūsu spēkos, mums ir jāļauj viņiem justies līdzvērtīgiem cilvēkiem, jo viņi tieši tādi arī patiesībā ir visās lietās tādi paši kā mēs. Un ja mēs viņiem varam šo sajūtu iedot, tas ir tas, kas viņus stiprina. Ka mēs varam piecelties, draugi. Tas, ka mēs viens otru šādi redzam, palīdz mums visiem. Tas palīdz mums būt dzīviem. Jo realitāte ir iespējams pieņemt tikai tad, ja mēs šajā realitātē esam sajutuši kaut nedaudz mīlestības. Mīlestības klātbūtnē, otra cilvēka labvēlības tuvumā mums ir spēks ticēt un dzīvot. Un tāpēc es jums saku, ka mēs visi atkal pazīstam šo stāstu. Mēs zinām, kā tas ir, ka cilvēks ir ticis nogāzts gar zemi, ka viņa paša kļūda vai kādu citu cilvēku ļaunums ir izsitis viņam pamat zem kājām. Un cilvēks ir apjucis, kā es varu piecelties, kā es tagad varu tālāk dzīvot, kas var izmainīt šo drausmīgo realitāti. Un cilvēks iestriekst uz gadiem, kamēr nav kāds, kas viņam mīloši nostājas līdzās un saka, tu vari piecelties, tu to spēsi, tev sāpēs, jo pagātne ir pagātne, bet es būšu kopā ar tevi, tu esi tā vērts, ļauj, es tev pastāviešu blakus, ļauj, es tev palīdzēšu piecelties, tu esi tā vērts, celies un ej, iesim kopā. Pierakstīsim šai pagātnē vienu citu turpinājumu. Piešķirsim tai citu garšu. Un tāpēc mans jautājums jums bija, atceraties, vai neko, Antiņš mazais. Kad tieši slimais ieguva spēju staigāt? Un jūs jau nojaušat atbildi, ka no vienas puses viņam tā piemita visu laiku. Bet tā bija nepilnīga. Viņam vajadzēja šo mīlošo, viņā ieinteresēto, nevis knupīšus dalošo, bet viņā ieinteresēto cilvēku. Mīlošo un vienlaikus ticīgo cilvēku, kas viņam pasaka, klausies, tu vari. Es tev palīdzēšu. Ejam. Lai tas viņā varētu notikt. Mīlestības atbalstīts, jebkurš cilvēks ir spējīgs iet. Un tas ir, kas ir kristīgās dziedināšanas noslēpums. Tāda zīmīga sastapšanās, manuprāt, tur toreiz notika, un mācekļi to atcerējās uz mūžīgiem laikiem. Tāpat kā viņi atcerējās to ūdeni, kas bija kļuvis par vīnu, tā viņi atcerējās šo notikumu.
Un ja kāds kādreiz teica, es neko nevaru, jo pagājušo otru dienu notika kaut kas slikts, vai pirms 5 gadiem notika kaut kas slikts, tad viņi teica, atceries, ko toreiz Jēzus teica tam. Es tur 38 gadus biju gulējis pie dīķa. Viņš viņam teica vienu lietu. Celies. Un ej mājās. Nevis gaidi brīnumus, bet iemieso īsteno brīnumus. Un viņi to atcerējās. Lūk. Nākamajā reizē es nelasīšu tekstu. Bet nākamajā reizē mēs apstāsimies pie vēl vienas ļoti zīmīgas zīmes, ko es atļāvos nosaukt par lielo paēdināšanu. Un tas ir stāsts no Jāņa evaņģēlijas 6. Nodaļas, kur pirmajos 13 pantos mēs lasam slaveno notikumu, kā ar 5 maizēm un 2 zivīm Jēzus paēdina 5000 cilvēkus. Un šeit es gribētu, lai jūs pievēršat divām lietām uzmanību. Pirmai lietai, kāpēc tas bija zēns, kurš atnes maz bērns, citiem vārdiem sakot, kurš šīs maizes atnes mācekļiem. Kāpēc? Un otrs ir, kad tieši, tad šīs 5 maizes un 2 zīves kļuva pietiekamas, lai paēdinātu 5000 cilvēkus un palikt vēl pāri groziem pārpalikumu. Viņa draugi, pavisam īsa, iespēja kādam vēl jautājumam un komentāram no jūsu puses, lūdzu. Jā, droši. Paldies jums. Jā, es domāju, ka tas tā tiešām ir, un vēlreiz es gribētu, lai mums nav neviena pārpratuma, draugi. A, pirmkārt, Dievs dara brīnumainas lietas. B, visu, ko mēs cilvēcīgi varam izdarīt, lai tiktu galā ar savām traumām, slimībām un pagātnes problēmām, mums ir jādara. Bet tas, kas ir tas īpašais šajā brīdī, ir, ka tu nevari gaidīt uz brīdi, ka tu būsi atrisinājis savu pagātni, jo tādas lietas nav vienkārši. Nu, piedodiet visu psihoterapeiti. Bet nav nekad tāda, nu, es domāju, neviens viss man piekritīs, bet nav nekad tāda brīda, ka vajag teikt, nu, tagad viss ir viss, tu esi perfektum. Visa pagātne sakārtot, ja? Veselāks pa veselu. Un tad tu izeji beidzot no ārsta kabineta un sāc dzīvot. Mm-mm. Diemžēl ir jādzīvo uzreiz. Un tas ir tas, ko Jēzus mums saka. Jā, mums tā pagātne nāk līdzi, viņa sāpīga, viņa ir jārisina. Bet nesēd pie dīķa, tu vari dzīvot. Un viņš aktualizē mūsos šo potenciālu, ka mēs to varam darīt.